diena interesanta un grunti neredzējām, asfalts vien, kā jautri gāja. Es domāju, ka šeit daudz laika var pazaudēt, jā. Un to mēs droši vien arī beidzamajā paralēlajā trasē arī bišķi izdarījām, jo neieslēdzām starpas diku bloķi un, nezinu, kaut kā pirms starta nebijām normāli sagatavojušies, acīm redzot. Un nebijām nobrieduši braukšanai, tas garais pārbrauciens bija šī disciplīna no sliedēm vai kaut kas tāds. Bet, kopumā azartiski un viss pārējais, tikai žēl, ka nesanāca uzbraukt labu rezultātu. Biežāk būtu organizatori kaut ko līdzīgi organizēt. Protams, tās iespējas Latvijā ir kādas citām paralēlējām trasēm, bet azarts, protams, krietni lielāks nekā parasti ātrumposmā. Rītdien viss pat pilnīgi savādāk. Rītdien pasaules mazliet un vairāk gruns un tā kā sarežģītie tukuma puses ceļi. Domāju, ka jābūt arī visam interesanti un mēģināsim savākties un nepieļaut šodienas kļūdas un centīsimies nepieļaut nekādas, bet es ceru, ka būs labs. Es pēdējos daudzos gadus Latvijas rallijā esmu startējis un tāpēc man tas tukuma gals diezgan svešs ir. Un arī treniņus mēs faktiski esam lielākoties organizējuši kaut kur ap Pērgļu pusi, tā kā, mums tā kā svešāks, bet es nedomāju, ka tas ir tas sliktākais. Tā kā, rallijs ir rallijs un priekš tam ir stenogramma un jāatbrauc pēc tā.